Vai tu zini to sajūtu? To adrenalīnu pirms starta? Spriedzi pirms pēdējiem metriem? Satraukumu pirms pēdējā metiena? Klusumu pirms pēdējā sitiena? Un uzvaru? To jūt tikai drosmīgie. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu jau no pirmās likmes. BetSafe, jo uzvara sākas ar drosmi. Čau! Šogad 4. sezonu atbalsta Spirits & Wine, un es esmu ieradies vienā no Spirits & Wine veikaliem, lai pastāstītu un parādītu tev plašāko specializēto dzērienu klāstu Baltijā. Spirits & Wine, neuztraucies, mums ir viss, un tā tik tiešām ir taisnība. Labs sortiments, servis un karstākie piedāvājumi Latvijā. Nē, nopietni, ļoti, ļoti karsti piedāvājumi. Esmu atradis, kas man bija vajadzīgs, un to arī to vari atrast linkā zem šī video. Spied uz linka un iepērcies Spirits & Wine. Ejo, mans vārds ir Bruno Reis, un tas ir 371 Battles Fantadroms. Vai mēs varam iedot troksni? 371. Tas ir 8-daļu fināls. Mans vārds ir Bruno Reis. Tu zini visu to lietu, ko mēs daram. Viens no viņiem tūlītās izskritīs ārā, otrs turpināsies tālāk un ies tālāk. Bet okei, mūsu atbalstītājs Spirits & Wine, BetSafe Sports, Hotbox un jauns atbalstītājs starp mums – Vapify. Tā kā ierunam maksimāli troksni atbalstītājiem, dēļ viņiem mēs esam šeit. Ejam pie bētla. Rēper pa kreisi no manis, pasaka, kas tu esi. Jau, Serpentiņš, Jūrmala, Rīga, uztaisam troksni! Rēper pa labi no manis, pasaka, kas tu esi šeit. Jau, Lambats, Liepājos, sop! Mums ir trīs raundi. Pirmo raundu sāka Lamberts. Mellow Shake, let's go! Jau, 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 jau. Jau, jau. Jau. Es eju bez uzvaras, letāli gan, jo skīla te vīrā, bļēt, reāli maz. Augtu jau diētu ar to savu lauģi nebuhāt, es nodirstu tevi smagi, bet pa mamma mācību ar mirušajiem ļaunu nerunāt. Tu tagad čist fiks, tiks izpīsts, jo es esmu tik strikts, kad pat ja pretenieks ir tikai bīgs slikts, tas tiek momentāli izlikts, pat ja tev reps izdzīves, tev reiz tīm pīs, no 10 tev dod tik 3, ja likāt uz viņu bļē derības, tad cerības uz uzvaru plīs. Tavs zīmes ir fizisks erots, tikmēr manas ir lirisks erots. Netēlo, kad tev ir pokuļs, bet mani pat būtu izmirsts trevos. Bruno, labāk savus kingus uzman, jo pat underdogs Lambert šo pimpi uzvar. Uzbīt, uzslīt, jo tāpēc paņem man uz manu kulka uzcīt, un tic man reiz grūts grī. Piedarēs to, ka tev viss dzīves apiš izcīts, tu esi maita lēt. Bet prieks to batlot, jo mazā mauka nebija mana laika vērt. Es redz, ka jūties tu grūts svecīt, bet šī uzvara man viegli, kā tavas vesenes uzvedība. Izišot lodis uz tevīm, un pat cik tu esi papis uzrecīt. Tu neiet neko norept, jo ka piedzami tevi bļa nomēt. Jūtos, es pareizi to sakot, uz 4. finālu pisīs skatīties nepatlot. Čilā uz izaišu individu bīt, ja reizam nepietrūkt laiku, teikš tevīm uztaisīt invalīdu līku. Vēsā vienmēr epis liktu šie visu, bet tu spito slim, jo tu esi autisks pie mīķa, bļēt. Jau, un uzvarēt! Suka pat nedomā, ja rindas krūts pantu nerotā. Ar skilu tik lētu paliec netik godalgotajā 16. vietā sirdū. Okei, Serpentiņ, tev ir jāatbild. Let's go, Milošek! Jau, jūs esat gatavi? Šautots Veideram pa bītu! Veču, prika, Ļiviņš, gribēju šito bītu mainīt prom, es ahujā vienkārši! Yeah! Gribi saukt sevi par reper, ko tu zini par to. Gribi rakstīt labas rīmes, ko tu zini par to. Tagad nāc pret mani batlot, ko tu zini par to, yeah! Par to, par to, par to. Gribi saukt sevi par reper, ko tu zini par to. Gribi rakstīt labas rīmes, ko tu zini par to. Tagad nāc pret mani batlot, ko tu zini par to, yeah! Tagad nāku tevi padarīt pēdīgi ar Veidera svētību. 10 minūšu laikā tu līdz tavs apisīšu bērnību. Pret tevi neizrādu žēlību. Domā pacel batli, jo tā panči ir tik dēlīgi, ko?
Pret mani šitā huņa nestrādā, nesprāgā uz manu pusi bez jāgā. To, ka gribi vinēt, tie man nav jaunu. Bet tu pat nezini, cik meitenēm ir caurumi. Pīstavu rep, un es pīstavu skopņika ūs. Ārā ejot vējā plīvo tā kā pieniņa pūks. Man uz tālāk nepiek ūs, mani uzrunā uz jūša. To pārsliņš, jo izskatās, ka trūkst, jā. Lažos tā kā kara, vīrs no kara, bīns, kas ārā dzīšo vanabī. Kārtējo tīni, jauč šņāp ar vīnu, skait lab un brīv. Sūt repaks pasveicinā dievus paradīs. Tu esi kopīt zenim, tu laikam esi dāls, par kuru viņš nezin. Tev jāpaliek bija tur, kur gals ir aprezim. Tagad mājās tāpi tas, uz sabīm bierēsim. Pasties manās acīs, un tu redzēsi zvārdu. Es spridzinu rīmus, tu masē krānu ar pēdu. Otrā sezona pēc kārtas, stilas man no names. Taču šogad reiz šis tam mani kronēs. Tu saki savās dziesmās, ka tu haslot prot. Vienīgais, ko haslo, ir tavs CSGO rankstu kropli. Uz liepāju apakaļ nopērts biļeti. Un pēc battle saka vecākiem, lai paslēp žilets rounds. OK, kā jums patika pirmais raunds? Lambert, ir jāatbild. Let's go, Melošai, otrais beats. Štīda atnāca mani satikt, vai es serpentīnu salikt? Jau. OK. OK, jē. Jau, klausās. Pierāda gan to, ka visos teikos tu vienā skani. Novēl tev nesi tik tielās mani. Jo protis tu nonāksi piesmās šali. Un tu esi lamatās jau, netiksi tālu. Ja maudz kā pagadās maudz, tu saki, kas līdi ar čaumiem behās. Jūs gaidījāt ziemu, lai varētu pa kalņu. Negavās braukt liec ārā, ko prātā esi paglabājis. Zinājāt, ka viņam stīts ir nārts, par ko viņš ir reāli samaksājis. Es neesmu atstāts, bet fakstāts, ka tu esi verbāli pakārts. Nomet atstāts, jā, tīt ārā, jo tīt zārkā. Pie kā mēs sākām? Ā, jā, par tevi daudz smējās, jo baiši tu vispies ir džeks. Kurš šeit daudz dejās no mans mūds uzbīt tīt kārtas savas. Bet pirms šeit verbāli apraks, uzgaid nedaudz, jo tu vēl tiks, bļē, letāli apzaks. Tavs slavs brīdis gan būsīs, jo es izmetu bārts, pēc kuriem tavs smadze nekā ar būs šķīst. Jā, es brīdināju, ka man liepājas tavas, bet jums bija piekājas tās. Tad no es atnāku un parādu, kas ir akas. Čokam, kuram tas tavs ir pārāk prasts, var tev apsmiet. Jo blakas kā tevi var set terpentīnu vai gapliet. Man sanāk repaku šādus izbezīt, jo te nesprot, kā var tās arī met un vārds izmežīt. Bet man stāv viegli nāk, es pieeju tev tuvāk, un tu jau jūs iet sāc. Jā, nokilo tevi ir manās vēlmes. Lai vakats vēl nebeigtos, un afterpārtīs būt tavās pērēs. Pievērsies, kam cita māte, jom tekst, kam bāri iet visam pāri. Kad mēc vārds, paceļas pagrīt, tikmāk klausīties tevi ir autismu pazīme. Kāpēc tu apvises vēl vienu sezonu, ja tu viet visu jau papakaļ? Tu neizgust tavo čalīt, mums nevajadzēja tevi atpakaļ, pants. Yeah! Ierodam troksni bētlām, es nedzirdēju troksni, vajag troksnīt bišķi. Serpentīns atbild, let's go, Melošek! Jau jūs zinat to čuva, kurš auto ostā tirgos maržas? Bļē, es viņu atradu reāli! What the fuck? Yeah! Yeah! Es laikam biju kaut kur tevi redzējis. Džeki zaļās vestēs, cenā tevi pa auto ostu. Cenšās ielikt aiz restēm. Jā, tagad es atceros, tu esi tas, kurš vēlos vakaros. Pensionāriem, kas jau gados prasa naudiņu, sako, ka atdos. Pēc tam izvelk Hugo Boss maržas, kuras atpazīt, ka tu floks var. Bet tu poklāk, ar to gan jau pietiks, lai nopirktu boss man. Yeah. Tas ir tikai sports, man. Lec pāri portam. Sauc mani par kurieru, piegādāja daily reperus Rīgas morgam. Zinu, ka tu agrāk biji fanu pulkā manā. Bet visas tavas vēstulītes sametu es pamāvāri. Pamāt kamerā, jo klases biedri skatās. Skolas ēdnīcā neviens vairs nesēdēs tev plakām. Spļauju divreiz, vienreiz sejā, otrreiz uz tava zārka. Ja, piss caur Liepāju. Nāc man uzpildi bāku. Tev pat nav apliecība, auto vadītāju. Pari iet uz publiskām tualetēm strādā tur par kratītāju. Tu esi Lamberts, tevi sauc Gabriels. Pārbījies, ārdījies, taču vārdījies pret rūdžo vaiblies. Labāk te nebūtu rādījies, tev paurī kaut kas sagājas čupā. Es izdaru tā, lai kuplāk, smukāk varu paziņot visiem, kā pasvarī sevim uz WhatsApp grupā. Tu raksti, ka Daināram depresija un ka battlos jābeidz rīmēt. Tu taču lielais gangsters, aizē viņam to pasaki dzīvē. Mazu uzmanību vēlo šajā brīdī. Mani tūlīt izliks SoundCloud referis, kuru producē bļeč Fanpage TV. Tagad var skolā blatot Lamberts un lieliem žūžiem blatot. Tiesība nav labāk parādi, sensim liecību. Draugs savu spamu WhatsAppā nevar turēt. Pat reiz savu raksta, lai bisies gulēt. Vari braukt apakaļ salā, grīdi šrubēt. Un es pat nedu.
Tevi Facebookā atrast, bļēģiem, kuram paprast, kurš bija uz atlases, arpedīt spridzina, nepistās babkas, reizes nāšu un pedagogs. Darījus kritiks un šitais bombs, mācīt jūs, ko vēl ne, līdz manim tev vēl tirst un peldēt. Raudz! OK, kā jums patika otrais rauns Fantadrom? Lambert, no tevis pēdējais pāns, let's go, vēču parādu viņam, blē, ko viņš te blato, blē, vienkārši. Ierunam troksni Lambertam, ierunam troksni Liepājai! Let's go, Melošek, let's go! Jā, jau, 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 būtu gatavs, ne? Zaibīs, jau. Lau. Es nevaru spēlēt nopieņu, bet tiem lūdzu ir bots 99. gads, kad pasaulē nāk šis dalba jops. Man līdzi info par tevi uzrakts. Tu repo par ielām, bet neesi redzējis tās pēc pusnakts. Ar ideju atpisti, ka pozitīvi repos. Puis, tu pozitīvs esi, tikai autismu testos. Es nejūtu iespringni sūdi jēgi, redī man stāv. Rūts stēgu un ko man tur pateikt daudz, tev kāpēks nav. Rins tev augsts kā ziemā uz molu. Gribat redzēt rīs pidarāšus, tas ir serpentīna, kļūst rock'n'roll. Tici man, tu ar mani negribu uz battle pīsties. Un līdz saprot visi, tad konkrēti sakot, tu kā battle. Līsties. Saķer galvu, viss ir ar tevi no vienas sils. Jo visi jūt malk šeit, lai šodien to pateiktu viegli smils. Es tos tvaru pretinieku nosišu. Tauta domā, ka daļ tava battle, šī viktīs 7-1 ir nopirks. Un pat ja tev tintas pavīte klājās rūpīgi, jo šodien žūrijai nāksies tagad te mājās sūdīt. Pagājuši gadu bija top 8, šogad mazāk būs. Latiņa aug un tavi panti pat liekas klamā sūdz. Apzak sevi un tad uz lomfiks. Jo uzvara mana, kur tu bombs tiks. Tu izskatīt visiem, tu saglabāsies vec atmiņā. Bet labi, ka apzinies, ka teiksi tev zami, jo trakts dzem apziņā. Saki, esi tu no grūta krū, bet ja no tā iznāk tās, cirms tā nav tikai vecāka vaina, bet nu jau arī bļa kūda kļūda. Saplato daudz, bet esi prožeks. Battle rap ir priekš tādiem, kā tu ir modreps. Tālāk par tevi es vēl tikšu. Nemā tā gangster, tu esi krāsaināks kā LSD drips. Es slovens tevī kā zelts, šis ir tikai sākums, bet tu esi silrakamais josts, jo tu esi āmuts. Tu nojūk tos manas bārds, tik šos paskaidro, tu fakes. Saki, ka neesi gejs, bet tad lūdzu man šo bildi paskaidro. Yeah. Un ja tev likās, ka būs gads ražīgs, tevi tikko iznesa Lamberts darbs darīts. Serpentīna pēdējais vārds. Melošai, ka izsijot! Uzlēc vārēs lūdzu bītu. Paši sākumu. Tie! Yeah. Nu ko? Fakti ir fakti. Klausies, Lambert, bļa! Yeah. Es skatos uz tevi no augšs. Tie panči man negruzīja draugs. Man labāki panči nāk ārā, pat kad es salvetē dagundu šņauc. Nerunāt daudz, tavas dziesmas mēslu kauc. Tavs flows dirisās šausmas, pizdāti virģi, jo klāt ir trešais rauns, es pļauju labu. Tā kā vulkāna krāteri, ceru, ka to mamma līdzi iedeva plāksteri manē, lai redzētu. Atbrauca viss priekš tevis, te atbrauca tikai tos vātars. Skaiti ātras, skaitu veiklāk, tu pirmais līgā. No beigām šoreiz netiksi saures veikā. Labāk parauju koferi steigā, raisatam acīmis laukumā. Bet tu tāpat mani nenoseksi, diris ir šādā augstumā. Augstā par to tu neuzleksi, viņš saka, ka baigais vecis prisīs citu referu traucēs. Skarbi vārdu no Džek, kurš zem sākas rost. Mūteres apenis šķiroja miroņas, kamēr tu čilojas. Stūra, kurī viņš mori zilokās zeni, laikam sadalīja divos. Un viens no viņiem tagad tālo ziloni, viņš tiešām ļoti uzvarēt gribot, ja Lamberts tiešām uzvarēs šito. Jums tiešām liekas, ka uz dubē lidos, divar būs bakas Fortnite skinos. Es esmu airdrop, tu esi infrasarkana. Es man tikko zvanīja Bībers, viņš grib savus matus atpakaļ. Tikai kusties līdz tikai hāra krišt. Aizdomāties tev tagad likšu, bez panšēm ir vēl tādu fišku. Ritmā arī vajag krāpīt bišku, skolā slabens viņš kā reiks. Bet tas storim sātri, ar saviem jāliem pančiem nāc nevi šeit, bet uz latviešu valodas olimpiādu. Teici to, ka mazais rūts varēs zobus lasīt. Bļa to saka čels, kurš vēl aizien, parkā spēlē klasīts. Spirinies tālāk, tur tevi spīlēs, es tevi iemidzinu slīdzi un dzīlēs. Ceri to, ka bars aiz muguras līdzēs, domājuši jau viss bezpadomā divreiz. Es mirstu no bada, pagad tagad mana slava, jūs motherfuckers man jau gan. Lamberts man tikai zvana, zvana, bet skila tev vispār nauda grama. Man laikam laiks ir kravāt mantas, viņu aizstāv bērnu tiesību. 81. fans šī battle dēļ, tu gatavs neesi. Neko es iedos savukārt es, šī battle dēļ esmu gatavs doties uz cietumu veču grounds, bļa. Ej, jo, kā jums patīk šis battles? Yeah! OK, laiks ir žūrijai, lai izlemtu, kurš dodās tālāk, kurš brauc mājās, diemžēl. Visus mīlu dalībniekus šogad, bet diemžēl tāda ir sistēma. Pirmais, kas teiks, ko ir redzējis, ko ir dzirdējis,
Kristaps Strūbergs ir ar maksimālu troksni! Jā, man liekas, es jau pirmajā batlā biju teicis par to, ka Serpentīns ir, es neko nevaru izdarīt, viņš man ir favorīts. Vispār. Nu tā ir! Uztaisam troksni! Un es arī īsti nevaru izskaidrot, kāpēc. Varbūt tāpēc, ka es skatos no tā muzikālā viedokļa par to, kā dziesma pati skan. Viņam labi skan vārdi, viņam labi skan panči, un katrā raundā, ja mēs ejam par raundiem, man sākumā tu iesāki taču, vai ne? Lamberts iesāk, un man likās, blin, būs sūdi, nepaņems. Bet tad viņš atgriezās, un bija abiem diviem spēcīgi tās atgriešanās momenti, bet es ar to visu harizmu gāju pakaļ Serpentīnam beigās, galā. Un es nezinu, ko vairāk šeit var pateikt. Es atceros kaut kādas rindas no katra džeka. Gudrāk jau uzrakstīs YouTube komentāros. Karači, troksnis abiem džekiem. Krasavčiki Lamberts un Serpentīns man balss. Ok, 1-0, Serpentīns, nākamais, kas teiks, ko ir redzējis, ko ir dzirdējis, ir kurts, ir maksimāli kurts, troksni kurtam! Ok, tas, ko es redzēju, Lamberts, tev forši fast flow ļoti. Ja tu, es zinu, ka tu iemācīsies sadalīt to visu precīzi pat aktīvi un reāli noslīpēs to, būs vispār super džeks, jo fast flows tev ir ļoti kruts. Bet ļoti grūti ir tad, kad tu esi nepareizi sadalījis vārdu skaitu rindiņās. Ļoti grūti dažreiz ir uztvert panču, tāpēc, kad viņš aizklīst kaut kur uz jau aiz sitienu mazliet. Un es nevaru nolasīt to tik labi. Jā, tevi jātrenējās. Serpentīns vienkārši nav ko piebilst. Fucking krūts bija. Tā, ka visu laiku spēlējies ar bītiem. Nenormāli patika iekritienos, kā tu močīji. Un tu visu laiku dzīvo uz tā bītu. Trāpi tur, kur vajag. Viss vienos vārtos, jā, bet Lamberts arī viss cieņa nopietni. Ļoti krūti, tiešām, ļoti krūti. Bet trenējies, un tu būsi vienkārši neuzvarams. Kam balss? Kam balss? Serpentīnam, jā? Ok, 2-0! 2-0, bet Saņār, ko tu dzirdēji? Iedodam troki Santikvarijā, tā? Jā, nu... Es dzirdēju to, ka tas bija konkrēts nokauts. Serpentīns uzvarēja. Bet, ko es gribēju pateikt, tas, ka Lamberts... Man patīk tas prikols, kad bišķiņ viņš mauc tā, un tas iet pāri rindai, tas izklausās kind of funky. Man kaut kā ļoti vieci bija. Tev jātrāpa bija tā vecīt, un pie tā ļoti, ļoti daudz ir jāstrādā. Tu varētu būt... Es tā vienkārši skatos, un tu varētu būt rīktīgi foršs reperis acapella betlā. Kad nav bīti, ka tu vienkārši vari močīt savu rindu un tev nav tas ierobežojums, kas tev ir šobrīd tas klupšanas akmens. Bet, nu jā, Serpentīns, vēl ko es gribēju pateikt, tas, ka es nereāli cienu to, ka tev vispār pohoji, ka tev Serpentīns stāv pretī un ka tu vispār nemīzi, ķipa, un tas ir big respekt, jo Serpentīns ir tāds džeks ar tādu enerģiju, nu, grūti pret viņu varētu būt nostāsties daudziem referiem, tā kā, jā, what tā. Pals, Serpentīns. 3-0, Serpentīns tiek tālāk ceturtdaļa finālā. Tas bija 3-7-1 battles, sako mums pilnībā visur. Prr! 3-7-1.